sāksim ar sveicieniem no mūsu puses policijas, nu, diezgan apaļā, 105. Dzimšanas dienā. Tad, nu, labrīt, paldies par sveicieniem. Labrīt, jā, kādās noskaņās jūs paši sagaidāt šo jubilēju šogad? Nu, mēs jebkurā gadījumā vienmēr esam pozitīvi, zinām savus uzdevumus, pienākumus. Šis ir arī Ziemassvētku gaidīšanas laiks, noskaņojums ir pacilājošs. Ir svētki šodien, apaļa jubilēja 105. Gada diena, tikpat, cik palika mūsu mīļajai Latvijai pirms pāris nedēļām. Tā ka šodien svinam atzīmē. Bet vai jums, kā priekšniekam, arī saviem padotajiem, nu, izdodas, tā teikt, pasist uz pleca svētkos un paslavēt par padarīto? Jā, ļoti daudz to daru, un visiem tieši varbūt nesanāk, bet katrā ziņā vislabākie vēlējumi un vislielākie paldies vārdi par to darbu, ko mēs visi kopā daram. Es tev citie par cilvēku uzticēšanos policijai runājam, noteikti jums jau dati ir labāk zinām. Viena lieta ir, ko liecina dažādas aptaujas pētījumi, otra lieta, ko sajūt arī paši darbinieki dienā, varbūt no cilvēkiem. Kā tas nu, iedvesmo, varbūt reizēm, nu, ja kādu gadījumu demotivē strādāt? Kā šī saikne ar sabiedrību? Kā jūs to sajūtat? Nu, katrs arī šis te gadījums, protams, ir individuāls, bet es teikšu tā, ka laika mainās, cilvēku pieeja mainās, arī policija mainās līdz ar laiku un protams, atsevišķos gadījumos ir arī negatīvas, varbūt, izteiksmes pret policiju, kad nonāk tādā saskarsmē, ka policijai varbūt represīvi jāvēršās. Bet ļoti daudz arī pateicības vārdi ir. Aptaujas arī liecina to, ka no gada mēs šo te uzticības reitingu ceļam policijai, un es ceru, tā būs arī turpmāk. Cenšamies pilnveidoties, kļūt labāki, profesionālāki, sabiedrību vērsti. Bez kļūdām neiztiekam, bet tas tāds darbs ir. Mēs šajās dienās diezgan daudz arī, protams, runājam par budžetu. Kā tas ietekmēs valsts policiju, ja mēs runājam gan par darba ikdienu, gan arī par nākamo darbu? Un jūsuprāt, vai izdosies arī papildināt darba vietas, aizpildīt, tā teikt? Jā, tas ir, protams, tāds diezgan nopietns jautājums. Un mēs daram tiešām visu iespējamo, lai stiprinātu savus rindus tieši cilvēku resursu kontekstā. Bieži šogad arī sākuši studēt jaunieši, policijas koledžā, vakardien 130 kadeti deva zvērestu Latvijai un tās sabiedrībai kalpot. Tāpat tām arī nāk cilvēki, tie, kas jau ir ar augstākām izglītībām, ir speciāla apmācība programma, lai šie cilvēki varētu integrēties mūsu rindās. Un kas vēl svarīgi ir, šajā gadā mums ir izdevies šo te konsorciju iekšējās drošības akadēmiju, ar visām programmām palaist apritē un septembrī sāk arī Latvijas universitātes īstenotajā programmā izmeklētājiem 92 jaunieši studijas, lai kļūtu par izmeklētājiem. Un, protams, ka lielākā daļa tie būs pēc 3,5 gadiem tie izmeklētāji, kas būs sagatavoti un papildinās mūsu rindas. Tāpēc mēs skatāmies cerīgi. Un šis gads arī iezīmē šobrīd ar to, ka nu, policijā ir amatpersonas speciālo dienestu pakāpe, bet ir arī civilie darbinieki, kas pilda ļoti svarīgas funkcijas, un tā arī policijas darbinieku diena šodien. Un tur gan mēs esam ar pluszīmi. Šogad mēs esam pieņēmuši vairāk nekā promdevušies. Tā, ka... nu, tā noteikti ir labā ziņa, tā labā šķautne. Tā pašā laikā diezgan daudz par tā saucamo darbinieku nekomplektu, sevišķi Rīgas reģionā, ja mēs par policiju runājam, esat arī mums stāstījis. Vai nu, šis... rops kaut kā līdz ar šiem jauniešiem, nu, pašlaik to nevar teikt, viņi vēl perspektīvā tikai mācās, lai kļūtu par policistiem, bet kā ir ar šī roba aizpildīšana vai arī budžeta skaitļi, gaidāmais atalgojuma pieaugums, ļauj domāt, ka nu, izdosies samazināt šo deficītu apjomu? Kā? Nu, jāsaka tā, ka tas papildinājums atalgojumam un arī infrastruktūras sakārtošanai citām lietām, viņš pēdējos pāris gados nu, sasniedz mūs, un arī nākamajā gadā atalgojuma mums ir pār pa 13 miljoni. Protams, ka mēs esam tādā situācijā, kad inflācijas līmenis ir augsts, un viņš nu, šobrīd arī nu, jāprasa precīzi ekonomistiem, kādas ir tās prognozes, ja, bet tas ir tas, kas nedaudz nu, rada šo situāciju, ka netiek līdz tās algas reālajai situācijai, dzīves līmeņa uzlabošanai priekš valsts policijas darbiniekiem un amatpersonām. Bet vienlaikus arī jāsaka, ka jaunietis noteikti skatoties šobrīd uz mūsu piedāvāto gan izglītības šo te iestāžu piedāvājumiem, kur mēs esam,
gan arī kā mēs attīstamies, noteikti var rēķināties ar ļoti interesantu dinamisku darbu. Atalgojums nākamā gadā būs lielāks. Attiecīgi mēs arī dzen diferencējam, skatāmies tieši atalgojumu varbūt šo pielikumu nedaudz lielāku tieši Rīgas reģiona kolēģiem saistībā ar šo te darba intensitāti, kas tiešām Rīgā, nu tas ir stipri apjomīgāk. Un arī dzen dzīves dārdzība Rīgā ir, nu tā kā dārgāk viss tā. Un diferencēt pieejot, es domāju, ka mēs galus savilksim kopā. Protams, ka tā problēma ir liela, nenoliedzama, un par cilvēku resursu konkurē daudzas institūcijas. Mums ir valsts aizsardzības dienests, kur arī jaunieši dodas dienēt, un es ceru, ka arī pēc šīta dienesta var būt liela daļa, un mēs ar lielu prieku pieņemsim, ka var dienest izvēlēties arī policijā, tad attiecīgi jau iegūstot izglītību. Tā ka mēs jebkurā gadījumā pozitīvi skatāmies uz priekšu. Nu, darba jums netrūkst un arī vairākus skaļas lietas. Viena no tām, piemēram, novembra vidū nošautais zemnieku saimniecības Lūsēna īpašnieks un arī Ludzas novadomas deputāts Andris Ļupka. Cik veiksmīgs ir policijas darbs šajā lietā, kā jūs to vērtējat un kas par to ir vairāk zināms par šo lietu? Nu, ļoti izmeklēšanas detaļās es nevaru šobrīd detalizēt sabiedrību informēt, bet katrā ziņā mēs esam, mums jāizturētas personas, tām ir tiesības uz kas saka, uz aizstāvību, un mēs strādājam, izmeklējam, ir apcietinājums vienam piemērots. Katrā ziņā notikumu aina mums ir vairāk vai mazāk skaidra. Šobrīd tiek vākt pierādījumi, papildus tiek veikts darbs, ekspertīzes, viss pārējais. Ļausim, lai notiek izmeklēšana. Skaidrs, ka īstenībā ļoti tāds traģisks notikums skaidrā dienas laikā, kas cilvēku prātos darās, dažkārt tas ir neizprotami, bet nu, tādā laikam arī kopumā pasaulē šobrīd ļoti daudz trakas lietas notiek. Jūs minējāt, ka tiek vākti gan pierādījumi, gan arī ir apcietināti aizturētie. Ierocis, starp citu, slepkavības izdarīšanas, tas ir atrasts, jo bija stāsts par to, ka tas būtu jāveic balistiska ekspertīze, bet nebija Nu tā tad balistisko ekspertīzi jau neveic tikai ierocim, bet tas ir arī lodes, čaulītes, viss pārējais. Ja? Šobrīd man izmeklētājs nav pilnvarojis atklāt tādas detaļas, kas tur ir atrasts, kas nav izņemts un tam līdzīgi. Tu es atturēšos no tā. Materiāli mums pietiek, pierādījumi arī ir, tā ka es domāju, ka mēs tiksim galā šo izmeklēšanu un patiesība noskaidrosies un tā tālāk. Ir iespējams prognozēt, cik, nu, tā būtu tikai tāda gaisā droši vien pasmalta prognoze, cik laiku var prasīt pats izmeklēšanas darbs šajā? Nu, kā jau minēju, ekspertīze paņem diezgan daudz laiku, viss pārējais atkarīgs arī no tā, kā personas, kam ir tiesības uz aizstāvību, kā sadarbojās, cik ir šis te pierādījuma apjoms, viss pārējais. Katra lieta ir individuāla un arī šeit nesteiksimies ar lielām prognozēm, bet skaidrs ir tas, ka nu, šis nav tāds gadījums, ka būtu kāds cilvēks nogalināts un ka nav citu cilvēku, kuri nebūtu aizturēti un tam līdzīgi. Nu, šeit drusciņi ir savādāk tā situācija. Atgriežoties pie šodienas notikuma 105. Gada diena valsts policijai ar skatu nākotnē, kādu jūs to saredzat policijai? 110. Teiksim, dzimšanas dienā. Vēl labaļākā jublējā. Jā, es mēģināšu noturēties līdz 110. Gada dienai. Es nerunāju konkrēti par šo amatu, bet policijā kā dienestā un ceru tiešām arī nosvinēt to kopā ar kolēģiem. Es domāju, ka policija būs vēl labāka, jo mēs tik tiešām, man ir ko salīdzināt. Es sāku strādāt tiešām, pildīt tieši dienas pienākumus pēc akadēmijas 99. Gadā, un man ir ko salīdzināt. Nu, diezgan daudz ir aiz muguras gadi jau tieši dienestā, pildot dažādas pienākumus dažādos amatos, un valsts policija stipri attīstījusies. Mēs esam krietni modernāki, mēs ļoti daudzās lietās virzienos absolūti pilnā mērā konkurējam ar visaugstu attīstītākajām valstīm, kur arī finansējums krietni vien labāks. Tā, ka mums ir labi speciālisti, zinoši, mums ir iespējas izglītoties, mēs izmantojam iespējas arī izglītot mūsu darbinieks apmaiņas programmās arī ārzemēs pie radniecīgiem dienestiem. Tā, ka es domāju, tā būs vēl labāka, profesionālāka, ļoti ticu un ceru arī labi, pietiekami labi atalgot, lai nav jādomā pa kaut kādiem papildus ienākumiem, lai kāds policists var vienkārši normāli pietiekami vidējā līmenī tiešām
sevi iztikt nodrošināt ar darbu policijā, lai nav jāstrādā papildus darbi virsstundas, lai šis pārgurums nenāk un lai būtu arī slodzes izlīdzināts. Un, protams, infrastruktūra, bet tur visur pamati ir ielikt un man gribās teikt, ka ledus ir sakustējies pēdējos pāris gados. Jelgavniekiem ir jaunas mājas, Rīgā mēs esam saslēguši līgumus un nākamā gadā Jurģis taisīsim jau pilnā mērā tā, ka visi tie procesi notiek. Formastērpu līgumu mums ir, mēs līdz nākamā gada vidu un visi saģērbsimies jaunajā formā. Tā ka, nu, kā jūs teicāt, ledus kustējies, jā. Pamati ir ielikti. Lai gaišā perspektīva piepildās, arī par to, ko jūs pats teicāt par 110. Policijas jubilejas sagaidīšanu šodien 105. Vēlreiz sveicienu no mums, paldies, ka radāt iespēju atnākt. Lai dzīvo! Paldies! Paldies jums! Saules mūžu Latvijai un valsts policijai! Paldies! Precīzi!